Oktobra sākumā agrā rītā Ogrisnodu pašvaldības pārstāvi ar palīdzības pakām devās uz Ukrainu. Drošības apsvērumu dēļ par braucienu sabiedrībai netika ziņots. Ukrainā tika nogādātas 27 automašīnas, riepas, droni un citas nepieciešamās lietas. Pats galvenais, kas viņiem pietrūkst, tas ir droni. Mūsu ministrs aizsardzības teica, ka būs viss kārtībā, mēs ar dronu koalīciju, bet Krievijas bruņotiem spēkiem joprojām ir daudz vairāk dronu nekā Ukraiņiem. Kādzīs pašvaldībā šoreiz īpaši liela atsaucība bija no novada iedzīvotājiem un uzņēmējiem. Šoreiz tika apmeklēts arī Černihivas mākslas un mūzikas skolas, lai pēc viņa lūguma nogādātu mūzikas instrumentus un dažādas mākslas piederumus. Arī šeit cilvēki atsaucās ļoti aktīvi, un kādzīs skolas direktors sazietotāt nodošana sagādājusi lielu gandarījumu. Tā pateicības sajūta, ko es redzu viņa acīs un kas izstaro no viņiem, tā ir ļoti, ļoti grūti aprakstāma, jo neviens īstenībā viņiem neko tādu nedod. Ir skaidrs, kad ir vajadzīgs sabiedrībai atbalsts, ir vajadzīgs militārā tehnika, ir vajadzīgs dažādas nepieciešamās lietas karavīriem, bet kultūra izglītībai katrā ziņā tas noteikti nav prioritāte, un tāpēc viņi ir ļoti, ļoti, ļoti pateicīgi. Nogādājot saziedotās mantas, delegācijā bija iespēja tuvāk iepazīt arī Černihivas mākslas un mūzikas skolas. Viņi apmeklēja koncertu un izstaigāja skolas telpas. Pēc redzētā Atvars Lakstīgāls secina, ka Ukrainā kultūras izglītība ir ļoti augstā līmenī. Es biju uz profesionālu mūziķu koncertu, tas bija profesionāls simfoniskais orķestrs, kuru koncertu es klausījos, un tas līmenis no parastā mazpilsētas simfoniskā orķestra man ļoti tiešām patīkami pārsteidza, un arī pārsteidza tas, cik ļoti atvērti un sirsnīgi ir šie cilvēki. Šis brauciens esot spilgti parādījis Ukrainas realitāti, īpaši apmeklējot vienu no smagākajiem posmiem Ukrainas frontē – pilsētu Pakrovsku. Vakardien šo pieeju Pakrovskai vispār ir slēguši, ir uzbrukumi, domas, kad Pakrovska varētu nonākt ielenkumā. Tikāmies ar mūsu sadraudzības pilsētas baražas mēru. Viņš atvainojās, ka viņš nebūs pusdienas laikā, ka viņam ir jādodās uz karavīru bērēm. Tā ir tā realitāte, ar ko mēs saskārāmies šoreiz. Lai gan garais ceļš bija liels pārbaudījums tehnikai un notika arī dažādi starpgadījumi, visi auto tomēr sasniedza savu mērķi. Emīlija Anspaka, Kristaps Dravinieks, Vidzemes televīzija.